Labvakar! Prieks jūs redzēt šeit gan Rutskā klausītājus, gan arī tos, kas skatās webināru online. Tātad mans vārds ir Līga Lindenbauma un es kopā ar savu kolēģi Oskaru Gobu veidoju gan šo webināru par kopienu mākslu, teoriju un praksi, gan arī tādu plašāku projektu, kas ietver sešu mākslinieku kopā ar Cēsu kopienām veidotus mākslas darbus. Un šis ir pēdējais noslēdzošais webinārs kopumā četru webināru četru nedēļu ciklā. Un šodienas tēma, noslēdzošā tēma, ir veltītā kopienu mākslas projektiem un to, kā viņi izskatās projektu valodā, projektu pasaulē, projektu struktūrās. Iepriekšējie visi webināri joprojām ir skatāmi gan Rutskas Facebook lapā, gan arī skatāmi Rutskas mājas lapā, tā kā, ja neesat paspējuši noskatīties tos laipni lūgti, jebkurā laikā tie ir pieejami, tad pirmais webinārs bija veltīts kopienu mākslai kā jēdzienam, un tas jums iedos tādu varbūt ieskatu kopienu mākslas dažādajās definīcijās un tādos galvenajos problēmu lokos. Otrais webinārs tika veltīts kopienu mākslas un ētikas jautājumiem. Trešais webinārs pievērsās kopienu mākslai no tādiem sociālajiem aspektiem. Un tad mēs noslēdzam šo ciklu par kopienu mākslu un projektiem. Pirmais runātājs šodien mums būs Inga Surgunte. Viņa tad stāstīs, un viņas tēma būs par to, kā nepazaudēt mākslu un kā nepazaudēt kopienas. Un vēl nedaudz par Ingu. Man ir tiešām liels prieks, ka Inga piekrita piedalīties šajā webinārā, jo viņai tiešām liela pieredze strādājot ar kopienām visdažādākajos projektos. Tā ir skaitā arī netālu no šeienas Cēsīs Vidzemē, strādājot kalāčos, kas būs arī, es ceru, ka Inga arī pieminēs, ko viņa dara kalāčos, un jā, tad Inga, tad dod vārdu tev. Paldies par uzaicinājumu. Vēlreiz sveiki visi Rutskā un visi pārējie sveicināti no skaistās Rutskas. Esmu šeit pirmo reizi un tie ir tiešām dievīgi. Jā, kā jau Līga teica, mani sauc Inga Surgunte. Un manas nodarbošanās ir saistītas ar kultūru šobrīd divējādi. Esmu Latvijas Nacionālās UNESCO komisijas kultūras sektora vadītāja un tas man ļauj paskatīties kultūras procesiem varbūt no tāda putnu lidojuma, bet arī priecājās strādāt Edvarda Vedenbauma muzejā Kalāči, kura projekts, manuprāt, ir radniecīgs tam, kas šobrīd notiek Rutskā, un arī tam, par ko man šodien ir jārunā. Un tādēļ es sākšu tieši ar savu pieredzi. Tātad projekts Vairāk gaismas notiek kopš pagājušā gada, bet īstenībā tas ir plānots jau kopš 2019. Gada, un šeit ir viena no projekta aktivitātēm, kurā projekta kopiena, projekta ietveros izveidotā Cēsu novada lauku apvidu jauniešu kopiena, piedalās Andas Lācis vadītās Sansusī labklājības rezidencēs Kalāčos, un šeit viņi veido meistara darbnīcā tādu mandalu vai labirintu, kas vēlāk pārtaps tādos milzīgos papīra sniegavīros, kuros būs ierakstītas un iestrādātas jauniešu bailes, traumas, trauksmes un satraukumi, un pēc tam viņi ies pļavā sadedzināt visu šo smagumu. Kā jūs nojaušat, šī projekta centrālā tēma ir mentālā veselība, un mēs ar to strādājam dažādos veidos, un visās projekta aktivitātēs ir iesaistīti jaunieši, mēs esam izveidojuši jauna ekspozīcija muzejā, kas pavisam jaunām acīm paskatās uz Edvarda Vedenbauma, parādot viņu ne tikai kā dzēnieku, bet arī kā jaunieti, kuram bija diezgan sarežģīta emocionālā iekšējā dzīve. Tad mēs veidojam izglītības nodarbības, kuras var piedzīvot muzejā un kuras var arī uzņemt pie sevis mājās vai kādā institūcijā, kurā
jo atkal jau jauniešu, citu jauniešu auditorijai muzeja darbinieki stāsta un rāda un palīdz izmēģināt dažādas, piemēram, pirmās psiholoģiskās palīdzības, tehnikas un citas prasmes, kas noder jaunam cilvēkam apzinoties sevi un tiekot galā ar savu mentālo veselību. Un beidzot ir šīs rezidences, kura profesionālajiem māksliniekiem jaunieši darbojas kopā un iztulko mākslas darbos šīs tēmas. Varbūt nedaudz ieskicējot to, kā mēs šajā projektā saprotam un darbojamies ar šo jēdzienu kopiena. Protams, tā ir tāda nosacīta pastāvoša kopiena, tādā klasiskā izpratnē, kā cilvēku kopums sociālā miedarbībā, kuriem ir kāds kopīgs geogrāfisks novietojums vai sociāla grupa vai tam līdzīgi, jo visi šie jaunieši ir no šiem vairāk vai mazāk lauku apvidiem novadā, bet tomēr būtībā tā ir jaunradīta kopiena, jo tieši šajā apmēram 20 jauniešu grupā viņi ir pirmo reizi, tik tuvu, tik ciešā sadarbībā, tik arī viens otru ietekmējoši. Varbūt tāds saistīts jēdziens, kas arī ļoti svarīgs ir, un šķiet visos kopienu mākslas projektos ir šī kopības būtība, jo kāpēc mēs to darām vispār kopienā, tādēļ, ka cilvēks kā sociāla būtne, sociāls dzīvnieks, kā mēs teikt, gūst daudz spēcīgāk, daudz pieredzes grupā, nevis viens pats individuāli. Un mūsu projektā šī atskārta par dažādiem mentālās veselības jautājumiem daudz spēcīgāk norezonē un labāk strādā tieši jauniešiem, daloties ar to, daloties ar māksliniekiem, smeļoties mantojumā, bet vienmēr kopā. Un pēdējais varbūt tāds nedaudz atrauc termins, bet kas arī tiek bieži lietots, šāda veida projektos ir kopienā balstīts organizācijas, ar to saprotot vairāk tādu teritoriālu apvidu, kurā ir kāds resurs organizācijas, kas šajā gadījumā ir muzejs, kas ir jau tur uz vietas, kā gatavs resurs, kuru var izmantot, lai kādas konkrētas norises veidot, un es pēc tam vēl atgriezīšos pie šī īpaši. Lūk, tas bija par manu pieredzi. Te es gribēju parādīt to, ka mēs sākām ar jauniešiem strādāt agrā pavasarī, un brīnumainā kārtā šī kopiena, mazā kopiena, arī turas labi kopā. Un šeit mēs jau svinam Ziemassvētkus, un ar ragavām un zāģiem jaunieši dodas tuvējā mežā pēc eglas. Un es domāju, ka šī fotogrāfija jau parāda to, cik labi mums iet un cik mēs esam priecīgi par šo projektu. Bet par spīti šiem smaidiem, protams, ka ir jāpatur atvērts kritisks prāts, un to man arī ir šodien uzdevums darīt. Un es mēģināšu paskatīties uz visiem šiem intīmi pozitīvajiem procesiem, varbūt nedaudz atkāpjoties un paskatoties, kas ir tiem apkārt, kāpēc vispār šādi projekti notiek, un varbūt arī, kas ir tie riski kultūrai iesaistoties šādos sociālas ievirzes projektos. Un tas, uz ko es atsaukšos, bieži būs saistīts ar muzejiem un veselību, jo tas ir manu interešu centrā šobrīd, bet es centīšos arī parādīt, ka ir tāds kopsakarības, kas ļauj to attiecināt arī uz šāda tipa projektiem kopumā. Un to iesākot, es gribēju varbūt ieskicēt tādu globālo izaicinājumu ainu, tiešām nerunājot varbūt tikai par Latviju, bet par Eiropu, vai par Eiropu, bet pat varētu uzdrīkstēties teikt pasaules līmenī, tajā punktā, kur mēs šobrīd dzīvojam, ir vesela virkne ar izaicinājumu, līdzīgi izaicinājumu, ar kuriem saskarās kopienas un sabiedrības visā pasaulē. Un šis būs izvilkums no pagājušā gada projekta kultūra veselībai, gala ziņojuma, kurā ir uzskaitīta virkne šo izaicinājumu, kurus kultūra varētu līdzēt risināt. Es visus nelasīšu, bet varbūt nu, tādi pazīstamie, ko es arī domāju, mēs visi intuitīvi jūtam un redzam, ir mentālās veselības rādītāju pasliktināšanās visās auditorijās, ne tikai jauniešiem, sabiedrības novecošanās. Mēs redzam, ka visi planēta kopumā novecojas un tāda jauna situācija. Ļoti strauji mainās darba tirgus, cilvēki profesijas zaudē jēgu, viņi zaudē darba vietas, mums ir ļoti jāadaptējas, kas rada tādus lielu slogu gan sociālā, gan ekonomiskā dimensijā.
Mēs redzam, ka varbūt sāk apstīkt tāds aktīvais pilsoniskums, zinām, politisku režīmu rezultātā, protams, bēgļu krīze un tā tālāk un tā tālāk. Un šajā pētījumā, uz ko es atsaucos, pētnieki arī mēģina parādīt, ka kultūra, protams, nav vienīgais risinājums šiem izaicinājumiem, bet tā var savu artavu tajos sniegt. Bet kā mēs nonācām pie tā, ka kultūra uzdrīkst? Šādā lomā sevi pieteikt. Un te varbūt ar to UNESCO identitāti es atsaukšos uz 2005. Gada konvenciju par kultūras izpausmi, daudzveidības aizsardzību un veicināšanu, kas tāda atslēgas konvencija radošajām industrijām, kur tā fundamentāli tiek nodefinēti pamata virzieni, kā mums radošajās industrijās plānot savu darbu un kas ir tie karstākie gan problēma jautājumi, gan iespējami risinājumi. Un šajā konvencijā cita starpā parādās šī kultūras pieejamības nozīme sociālajā kohēzijā. Sociālā kohēzija tas ir beigās jau tur līdz mūsdienām, līdz šodienai kļūst par tādu jau tādu ierastu terminu, bet varbūt tas ir tāds viens no pirmajiem lielajiem dokumentiem, kas mums visiem ir saistošs, kurā tā ir nostiprināta. Un apmēram ap šo laiku man tojā muzeja vidē top muzeja ētikas kodeks, kurā ir šī pati sociālā dimensija, sociāla attīstība, tiek uzsvērts, cik svarīgi ir uzturēt daudzkulturāls, daudzvalodīgs izpausmes, atkal cilvēku labklājība, kuru varbūt šodien mēs tulkot drīzākā labbūtība, un arī cieša sadarbība ar kopienu. Un tas tiek uzsvērts tādēļ, ka muzeja kā institūcijas, kas strādā ar mantojumu, sāk apzināties, vai varbūt sāk piefiksēt savā plānošanas politikā dokumentos to, ka tas būtu nepareizi, ja kultūras darbinieki vai šajā gadījumā muzeja darbinieki interpretētu mantojumu pašu savu galvu, paļaujoties savām akadēmiskām zināšanām un intelektuālām spējām, nekonsultējoties un nestrādēt kopā ar kopienām. Ka tas pārāvums ir nedabisks un tāds koloniāls, kad mēs paņemam kādas tradīcijas prakses vai mantojuma daļas un darbojamies ar viņām tādā laboratorijas apstākļos, paši piedomājot metodes, kas tām piedienās. Un tad palicot uz priekšu apmēram 10 gadus Eiropas komisijas darba kārtībā kultūrai, atkal jau nostiprinās parādās šī sociālā kohēzija labbūtība. Un, man liekas, tie tādi brāļu termini, kas arī ceļo kopā pa tiem lielajiem kultūra politikas dokumentiem, tā sociālā dimensija un klāt varbūt tā labbūtība ar tādu nedaudz medicīniskāku konotāciju. Un pietuvojoties 22. 23. Gadam, es domāju, tas arī nav sakritība, ka mēs tieši šodien esam šeit un runājam par šīm tēmām, jo tās ir aktuālas un nobriedušas pasaules līmenī. Jo pagājušā gada septembrī Meksikā notika šī pasaules mēro konference par kultūru, politiku un ilgspējīgu attīstību, kur kultūras ministri un kultūras ministri pārstāvi no visas pasaules vienojās par to veidu, par wordingu, kā mēs tagad aprakstīsim kultūras ietekmi tagad, šajā brīdī, kā mēs to redzam, ko dara kultūra. Un šajā noslēguma deklarācijā, starp daudzām citām lietām, atkal ir teikts, ka šie sanākušie kultūras ministrija pārstāvi atbalsta veselības un emocionālās labklājības dimensiju kultūrā, nabadzības samazināšana, dzimuma līdztiesība, ekonomiskās sociālās attīstības modeļi, respektīvi piesakot kultūru kā spēlētāju šajās lielajās tēmās, nevis kā tādu izklaides vai ko dekoratīvu funkciju, bet ka tur, kur notiek lielās pārmaiņas, kur ir lielie izaicinājumi, tur kultūra grib būt un īpaši šajā sociālajā un labbūtības un veselības jomā. To es šeit neiekļauju, bet tāds nozīmīgs punkts šajā deklarācijā ir tas, ka viss šis kvorums pieprasa ANO ģenerālsekretāru nākamajos ilgspējīgas attīstības mērķos iekļaut kultūru kā atsevišķu mērķi, jo šobrīd tur ir savu vietu atradusi izglītība, pastarpināta zinātne, bet kultūra šķietami nav lielajā spēlē. Kultūra ir vai nu piemirsta, vai nu tie, kas šos mērķus veidoja, nesaredzēja, ka kultūra īstenībā ir spēlētājs arī tad, kad mēs runājam par nopietnām lietām, ne tikai par ballīti piektdienas vakarā. Un liels notikums muzeja pasaulē pagājušajā gadā tika mainīta muzeja definīcija. Tas ir tiešām liels satricinājums, kas notika ļoti mokoša, asiņaina procesa
noslēgumā, kas ilga vairākus gadus, un bija liela pretestība muzeja pasaules kopienas iekšienē pret šīm izmaiņām, jo agrāk muzejs tika definēts kā institūcija, kas vāc, pēta un komunicē krājumu, tā kā pēc funkcijām, bet šajā jaunajā definīcijā tika iekļautas, principā ar ilgspējīgu attīstību saistītas vērtības un rīcības virzieni. Muzejiem ir jābūt jau pēc definīcijas, nevis kā ekstra pieejamiem un iekļaujošiem. Tiem ir jāveicina dažādība, ilgtspēja, un te mums visiem par prieku arī kopienu līdzdalība. Ir pašā definīcijā tas nozīmē, ka muzejs, kas to visu nedara, mēs varētu tā uzrīkstēties teikt, nav muzejs, nav tiesīgs saukties par pilnvērtīgu muzeju. Un tās tāds ļoti fundamentāls pārmaiņas. Un pēdējie garie teksti. Gada beigās notika vēl viena dokumenta apstiprināšana, un tās ir jaunās vadlīnijas kultūrai Eiropas līmenī, šis te kultūras plāns, kultūras darba plāns. No 23. līdz 26. gadam mūsu visu kopīgā dienas kārtība, kurā ir viens no prioritāriem virzieniem kultūra cilvēkiem. Un tur es saliku vienkārši tādas vārdiņas un frāzītes, kurus, es domāju, mēs visi arī rakstām tagad projektos, jo šie kultūras politikas dokumenti nosaka arī tos vārdiņus, kas mums ir jāzina, ar kuriem mēs rotaļājamies, lai mēs dabūtu pareizos uzsvarus savos projektu pieteikumos. Nu, un tad šeit mēs runājam par dažādu vecumu un dažādas izcelsmes cilvēku pozitīvu ietekmēšanu, cilvēku dzīves kvalitātes uzlabošanu, kopienas veselības un vispārējās labotības uzlabošanu, atkal jau šī sociālā un teritoriālā kohēzija, cieņa pret kultūras un valodu daudzveidību. Tad tiešām var redzēt, ka kopš 2005. gada tas viss ir tā malies un ceļojas no dokumentu uz dokumentu, bet šeit tas ir tādā ļoti koncentrētā formā, viss savākts kopā. Varbūt tāds svaigāks akcents ir šī loma demokrātijas sociālās labbūtības stiprināšanā. Un atkal līdzīgi kā muzeja definīcijā nepieciešamība uzzināt visu kopienu, nestrādāt kaut kādām militārām grupām, kas sapratīs mūsu vēstījumu, bet strādāt ar plašākām un arī koncentrētākām un specifiskākām cilvēku kopām. Lūk, nu jā, te ir divi apakšvirzieni šim prioritārajam virzienam. Viens ir vērsts uz demokrātiju un otrs uz veselību. Un tur tā varbūt vienkāršojot atkal varētu teikt, ka tie ir tie brāļi termini – veselība un kaut kāds pilsoniskums, sabiedrība, kohēzija un tā tālāk. Nu, varētu domāt, ka nu, kultūras nozare ir tā gatavojusies, kūņojusies un tiešām kaut kā nofokusējusies uz šiem darbības virzieniem, un mēs jau viss sākam tā arvien ražīgāk uz to strādāt, un mēs jūtam šo politisko aizmuguri tam, ko mēs darām, kā mēs runājām ar Līgu rādio raidījumā. Varbūt mēs to politisko aizmuguri vēl nejūtam tieši šeit Latvijā, bet nu, kopumā tajā lielajā pasaulē, arī projektu pasaulē, protams, ka tas viss ļoti tiešā veidā izpaužās. Tās atblāzmas no šiem dokumentiem ir diezgan uzskatāmas. Bet es varētu atrast pamatojumu dažādās teorijās un pētījumos un tātēs, kas attaisno un pamato šo virzību, bet mans uzdevums ir vairāk pastīties uz otru pusi un pastīties uz tiem, kas šaubās. Un man ir trīs tādi kritikas akcenti, ar ko padalīties. Starp citu, fotogrāfijas viss ir no Kalāču projekta, un tas ir viens no Kalāča jauniešiem, kurš Sanssouci labbūtības rezidencē ļoti vēlējās darboties šādā veidā, un viņam tas tika ļauts, un pēc tam viņš jau tās ļoti izlādējies un apmierināts. Pirmais kritikas punkts ir, es domāju, es tiešām būtu pārsteigt, ja klātesoši nebūtu nekad par to aizdomājušies. Man liekas, tas katram nu, uznirst vienā brīdī, strādājot ar šiem sociālās ievirzes projektiem, šis jautājums, vai tā nav kultūras instrumentalizēšana? Vai tiešām kultūrai ir jāapkalpo citas nozares vajadzības un neizdarības un problēmas, jārisina sociālās jomas problēmas, jārisina veselības nozares problēmas, jālāpa kādu caurumi, nevis jānodarbos pašai ar saviem kaut kādiem autentiskiem procesiem.
Viens no veidiem, kā šī kultūras instrumentalizēšana izpaužas, ir šeit pieminētā kultūras procesa primitivizēšana. Un te es atsaukties gribētu uz vienu tādu svarīgu, fundamentālu pētījumu, ko 2019. Gadā publicēja Pasaules veselības organizācija un ko veica Londonas universitātes koledžas ļoti prominenti pētnieki kultūras un veselības jomā. Un šī pētījuma, jeb darbības jomas pārskata mērķis, bija arī politisks, sakopot vienu vietu lielu masīvu empirisku pētījumu, kuros ir izpētīts, kā dažādas mākslas un kultūras aktivitātes ir veicinājušas cilvēku veselību, to visu apkopot, ļoti pārliecinoši piesakot kultūru šajā, nu kā tad jaunu nopietnu spēlētāju šajā spēles laukā un arī dodot politikas rekomendācijas, kā nu, Eiropas droši vien līmenī un arī nacionālā līmenī varētu stiprināt šo nozaru sadarbību. Nu, tā primitivizēšana, kā tā izpauza šajā dokumentā, es, protams, tīšām tagad sabiezinu krāsas, tas ļoti uzticams zinātnisks pētījums, bet, piemēram, tās iesvītrotās iezīmētās līnijas, kuras nevar redzēt, bet es jums pastāstīšu, kas tur rakstīts, tur ir teikts apmēram tā, ka koncertu, muzeju, galeriju, operas un teātru apmeklējums pāris mēnešos vai biežāk senioru auditorijā samazina kognitīvo spēju kritumu un samazina palēnina demences iestāšanos. Es nezinu, varbūt mediķim šāds teikums izklausās ļoti leģitīms, bet man kā kultūras darbiniekam rodas ļoti daudz jautājumu, kā to vispār tā var apgalvot. Nu, pirmais, kas man šķiet, ir ļoti liela nevērība pret vispār sametot visas šīs kultūras izpausmes vienā teikumā un vienkārši visas pasludinot par jaukām, mīļām un veselību uzlabojošām, neņemot vērā to, cik īstenībā dažādi varbūt kultūras pieredze arī sarežģīta, dažreiz arī traumējoša, un es nedomāju, ka jebkurš seniors, kurš ik pa diviem mēnešiem nostās kādu Larsa von Trīra filmu, ļoti laimīgs dzīvo un nesaskarās ar demenci. Nu, tā, nu, tad otrs, kas man liekas, tur ir pilnīgi nav ņemts vērā, kas tad notiek ar to senioru visās šajās kultūras pieredzēs. Muzeja apmeklējums var būt tik dažāds, koncerta apmeklējums, tur var būt kāda ievada lekcija ar kokteļiem, tev var būt vienkārši laikmetīgās mākslas koncerts, ka tu neko nesaproti, tev varbūt sagaidīt, uzvest, palīdzēt, uzkāpt pa kāpnēm, bet varbūt tu tur cīnies viens pats. Un viss šie pieejamības un mediācijas aspekti arī ir nonivelēti. Tas viss, nu, visa, par ko mēs ikdienā satraucamies, strādājam, studējam, attīstām, pēkšņi šajā ziņojumā tā kā kļūst otršķirīgs un vienkārši ejiet uz jebkādu teātri un operu, un būsiet vienmēr labā veselības stāvoklī. Nu, man šķiet, ka tā tāda netaisnība, kas kultūrai tiek nodarīta ar to, un ka mums būtu jāiestājās un jāpievieno šiem empiriskajiem medicīniskajiem pētījumiem arī otra puse, un tikpat niansēt, kā ir izmērīts, kā uzlabojās well-being skalas rādījums, tam senioram būtu arī izpētīts, kas tieši tur notika, un kas bija tie kultūras kvalitātes rādītāji, kas to nodrošināja, bet tas šobrīd tik niansēt vēl netiek darīts. Otrs aspekts, protams, varbūt ir nedaudz tāds netvaramāks un filozofiskāks, ir, protams, nu, visa šī paradigma par kultūru, kas tā ir pati par sevi. Te varbūt nav pats nesenākais autors, bet nu, vispār kā šīs tādas paradigmas ciltstāvs Adorno ir tik skaisti runājis par to, kas vispār ir mākslas darbs. Tik skaisti, ka es neuzdrīkstējos to tulkot, bet nu, būtība ir tāda, ka mākslas darbs meklē atbildi uz kādu jautājumu, uz kādu noslēpumu, kas ir dziļi ierakts pašā šajā mākslas procesā un tikai tur iegrimstot un meklējot patiesību un ļaujoties tādai filozofiskai refleksijai, var to atbildi atrast. Nevis jautājot patērētājam atbildi, bet risinot to šajā tādā unikālā sevī iekļautā mākslas procesā. Mēs varbūt varam teikt, ka tas nav mūsdienīgi, bet reizēm man šķiet, tas ir tā aizsargājoši māksliniekam un mākslas procesam. Un bieži nu, projektu mākslinieki, kas piedalās šādos sociālas ievirzes projektos, man ir tiešām nācies būt tādās sarunās, saka,
ka viņiem projekta pieteikumā ir jāraksta, kā viņi tur sociāli integrēs un risinās un dziedinās visus. Viņiem atskaitēja par to pašu, viss ir jāatskaitās. Bet vai tur pa vidu notika tā jaunradē īstā dziļā būtība, nu, pēc būtības tā radošā prakse, sanāk, ka tas nevienu vairs neinteresē. Un tur ir kaut kāda, atkal, jā, nu, tur ir tas riska moments, un kā mēs to nosargājam? Nu, tas ir tāds jautājums. Un pēdējais šajā pirmajā kritikas punktā ir tāds jautājums par valodu. Te man ir jāsaka paldies Intai Balodai, ar kuru mēs vakar pie Vaidavas ezera par to runājām. Viņa kā laikmetīgās mākslas teorētiķe un producente teica, neviens to laikmetīgo mākslu nesaprot un visu laiku saka, izskaidro man cilvēku valodā, ko tas viss nozīmē. Un to arī var darīt un var izskaidrot gan veselības valodā, gan sociālas integrācijas valodā. Visādi var izskaidrot šos kultūras procesus, tas tiešām ir izdarāms, tam ir radīti indikātori, es varu jums nosūtīt linkus. Bet jautājums ir, vai mēs izstāstām visu līdz galam citas nozares valodā? Vai tu vari veselības nozares valodā līdz galam izstāstīt, kas bija šī laikmetīgās dejas pieredze? Mēs ar Intu vienojāmies, ka nevar izstāstīt, un ka vienīgais veids, kā to ziņu var nodot sarunas biedram, ir aicināt viņu mācīties arī mūsu valodu, ne tikai visu laiku pārtulkot tajā citas nozares loģikā un indikātoros, bet rosināt arī tādu mācīšanos vienam no otra. Un šobrīd, diemžēl, šajā īpaši, es to varu apgalvot veselības un kultūras nozarē, ir tā, ka kultūra ļoti cītīgi mācās to veselības valodu un mēra visu pēc kārtas, asins piedienus un sirdspukstus un mēģina savu ietekmi pierādīt. Un tas viss šķietam arī strādā. Politikās tas ļoti labi strādā, lēmumu pieņēmējiem tas ļoti patīk. Bet, man liekas, ka vienā brīdī mums būtu jātopās un jāpajautā, bet kurš parūpēsies par kultūras indikatoriem? Un kur, vai tiešām tie nekur neskaitīsies, nekad netiks prasīti? Otrais punkts. Kultūra, un te arī vilkšu iekšā arī to riskus, kas saistās ar kopienu, un šī kā kultūra un kopiena kā instrumentālās racionalitātes rīks un resurs. Racionalitāte ir tāds Maksa Vebera koncepts, kad viņš sāk jau pagājušā gadsimta sākumā runāt par to, ka ir vērojams ar modernizāciju tāds process, ka mūsu ikdienas dzīves paradumi, rituāli, šķietam tāds iracionālas lietas, ko mēs darām, tiek noslaucīts, varbūt atsijātas, racionalizējot darbības, neejot uz kaut kādu mērķi, lai ātrāk to mērķi sasniegt, mums tas viss liekas nav jādara. Un pēc tam viņa sekotājs Habermas attīstīja šo ideju varbūt tādās drūmās krāsās, nākot klajā ar šo jauno konceptu instrumentāla racionalitāte, kas savukārt atspoguļo to, ka mēģinot pēc iespējas racionalizēt visas darbības un veicot tādu pātrinājumu mērķa virzienā, ir tik daudz uzmanības veltīts šim pātrinājumam un efektivitātei, kad mērķis vispār iziet no tās. Mašanas orbītes, nu, kad mēs tā kā par to vairs nerunājam tik daudz. Fokusā ir tas, kā labi visu izdarīt, lai būtu tie rezultāti, bet kāpēc tie rezultāti ir vajadzīgi, tas ir, manuprāt, ļoti labs jautājums. Un šeit es paņēmu tādu citātu, kas ir Lielbritānijas sociālo aktivitāšu parakstīšanas sakarā teikts, tur ir arī saite, kādā mājaslapā, kas nu, tādā ziņā, savā ziņā propagandē šo sociālo aktivitāšu parakstīšanu. Proti tā ir tā sistēma, kurā mediķi un sociālā darbinieki var sūtīt cilvēkus dažādām sociālām aktivitātēm grupās, tai skaitā uz kultūras aktivitātēm, ar to domu, ka nevajag vienmēr iet pie ārsta, ka visa šī sociālā darbošanās tā mums var uzturēt tādā pozitīvā noskaņojumā, noturēt mūsu mentālo veselību labā līdzsverā un tā būšana kopā. Tas ir milzīgs faktors, šie kopienas līmeņa faktori veicina labu garīgo un fizisko veselību un var pasargāt no stresa visa mūža garumā. Tas izklausās vienkārši lieliski un tam ir arī, protams, dati un tā tas ir. Bet tad varbūt tādā
Es atļaušos vienkārši tagad samiksēt šos konceptus instrumentālās racionalitātes izpildījumā. Tas iespējams izskatās šādi. Tas ir arī jau pieminētā 22. Gada pētījuma rezultāts, kad labbūtības ekonomikas tajā ciklā, kur cilvēks jūtas labi un viņš ir ekonomiski aktīvs, tāpēc, ka viņš jūtas ekonomiski aktīvs, tad viņš atkal jūtas labi. Un tad tā labbūtība un ekonomiskā aktivitāte ir tā kā tādi divi faktori, kas viens otru virza un griež uz riņķi. Un šie pētnieki ir ielikuši vēl iekšā to kultūras pieredzi, kad cilvēks dzīvo sociāli stabilā, ekonomiski plaukstošā sabiedrībā, kurai ir nauda, lai finansētu kultūru. Kultūra dod to, ka cilvēks jūtas labi, un viņš atkal var būt ekonomiski aktīvs. Un visu laiku tā kā, nu, notiek tā miedarbības ar kultūras finansēšanu ar mērķi, lai cilvēks jūtas labi un būtu ekonomiski aktīvs. Un varbūt tāds vēl radikālāks piemērs, šo es pat nemēģināju iztulkot, tie ir cipari, procenti, rādījumi, kas parāda to, par cik naudas izteiksmē valstī izdevīgāks ir cilvēks, kurš neslimo. Un tas arī ir daļa no šī narratīva par sociālo aktivitāšu parakstīšanu. Tas šie spētījums pamato to, kādēļ cilvēks vajadzētu vairāk virzīt uz šīm te kultūras aktivitātēm grupās, kopienās, jo tad viņi mums būs lētāki. Nu tā. Un te ir tāda mīlīga schēmiņa, kā tas tiek Anglijā komunicēts. Tātad ar tādu ļoti skaistu saukli mēs liekam kopienas mūsu sabiedrības veselības centrā. Tad tās ir nevis slimnīcas vai ministrija, kas parūpēsies par to, ka visi būs veseli aprūpēti un nebūs šī nevienlīdzība veselības pieejamībā. Bet mēs to atbildību tā kā atdodam kopienām un sakām, tā kā cilvēks anyway ir tik ļoti atkarīgs no tā, cik viņam labi iet sociāli, tad arī risiniet to savās kopienās. Es tagad tiešām ļoti pārspīlēju to visu, jo tam ir arī, nu tas tiešām arī strādā. Tātad šādā veidā tiek samazinātas veselības pieejamības nevienlīdzības, bet tad tie kritiķi saka, bet kāpēc šīs nevienlīdzības vispār pastāv? Vai kopiena ir tā problēma? Nu, vai kopienā tiešām rodas tā problēma un kopienai jāzīmes atbildība par to, ka ir tik lielas veselības nevienlīdzības? Vai tas ir taisnīgi, ka tas tiek atdots kopienai kā vietai, kur tas tiks atrisināts? Vai teiksim, nu, tiek teikts, ka mēs radīsim stipras, izturīgas kopienas, bet kāpēc mums ir tagad tik ļoti jāfokusēs uz to, ka mums jābūt super izturīgiem? Kāpēc tagad kopienām ir jāatbild par tām visām briesmām un spriedzi, kas ir sabiedrībā kopumā? Kāpēc tas netiek atrisināts? Kāpēc mums tikai ir kaut kādās sekas visu laiku jāapkopi? Nu, tā ir tā kritika un muzeju jomā. Dēvids un Roza Kalli burtiski šī gada sākumā publicēja tādu grāmatiņu Muzeju un labūtība, kur viņi veselās nodaļās tur skaidro un savelka tādas paralēles starp to, kā Lielbritānijā tiek, viņuprāt, nu, grauta šī labklājības valsts, tiek ļoti, ļoti griezti finansējumi sociālajai jomai, veselības jomai. Un tad, kad šie likumi tiek pieņemti, tad tiek ļoti pastiprināts šāds narratīvs. Nu, kad mēs samīļojam kopienas, palieciet mājās, neiet uz slimnīcu, jums vajag foršu ģimeni un draugus, un ejiet uz workshopiem, jums būs laba mentālā un fiziskā veselība. Nu, tā tad pastāv tāds viedoklis, ka tā ir manipulācija īstenībā. Nu, un tad pie šī noslēdzot, tad, kad pirmo reizi es redzēju šo skaisto terminu, kopienu, atjaunojumā enerģiju, man likās cik jauki. Tad, kad es biju salasījusies visus tos kritiķus, par kuriem es tagad stāstīju, tad man likās, cik augstasinīgi īstenībā, ka tā var pateikt. Nu, tagad ir atklāta kaut kāda jaunā enerģija, kuru mēs nebeidzam eksploatēsim, jo viņi tik labi atjaunojas. Nu, tagad mēs ar to risināsim un naudu mēs tērēsim kaut kur citur. Nu tā, es atgādinu, ka es sabiezinu, ja, krāsas. Es vienalga gribu darboties kultūras un veselības projektos. Bet tas ir viss jāpatur prātā, man šķiet, lai kultūra, tas, ko saka arī šie kalnu pāris, kas muzeja vidē to kritizē, lai mums jāparūpēs par to, lai kultūra nekļūst par tādu naivu līdzspēlētāju visā šajā ekonomiskajā situācijā.
Un pati pēdējā tāda kritikas lapuse, droši vien ir vēl daudz citas, bet tā vairāk skar tiešām stāstu par kopienu, ko mēs darām un kā mēs darām ar kopienām, kuras mēs iesaistām šādu tipu projektos. Nu, te jau es saku, ka ir bieži novērojama šī patronizējošā attieksme pret kopienu, ļoti autoritīvs diskurss, mēs it kā uzskatām, ka kopiena ar kaut ko tādā izpratnē kā šī cilvēku kopa netiek pati galā, un tagad ir jāierodas kultūras desantam, lai salabotu šo defektīvo kopienu. Un nu, viens tāds piemērs, kas šādu kritiku ir izpelnījies, ir šī tai atkal jau Lielbritānijā eksistējošā balva, muzeja maina dzīves. Nu tā, nu, kad muzejam ir pēkšņi tā ambīcija, ka viņš var salabot cilvēku dzīves, mainīt viņas, jo cilvēki tā kā šķietam paši nevar tikt ar to galā. Un tā tiešām ir nopietna lieta, par ko domāt, jo tad, kad mēs, es citēju tos 2004.–2005. Gada kultūrpolitikas dokumentus, tur tomēr uzsvars bija vairāk par to, kā neaizmirst aprunāties ar kopienu un paprasīt viņiem, kā mums īsti ir jāstrādā. Kad mēs paņemam viņu artefaktus, kā mums neaizmirst to nozīmi, jo tā īstenībā pieder kopienai, tā dziļākā nozīme, runājot par mantojumu. Un ap to laiku tika nu, runāts par to, ka mums ir jāuzdot jautājums nevis par ko ir šis muzejs, bet ar ko kopā, ar kādām kopienām kopā ir radīts šis muzejs īstenībā. Implicēt saprotot, ka tas pieder kopienām šis muzejs. Tagad mēs šķietami uzdodam pavisam citu jautājumu, kuru dziedinās, integrēs iespējos, iespēcinās šis muzejs. Mēs jau tā kā no augšas skatāmies uz kopienām, kuras mēs atbalstīsim, un te varbūt arī tādu kritisku noti var ieskatināt arī tās rūpļu teorijas, care virzienā, kas it kā cēlēs no feminisma, tāda mātišķa gādība, kas arī Teita muzejs kādā brīdī nāca klajā ar to, ka viņi vairs negrib būt tik elitāri un autoritatīvi, viņi tagad rūpēsies par savām auditorijām, un viņi saņēma šādu kritikas vilni, kas jūs esat, lai par mums rūpētos, kāpēc jūs iedomājaties, ka jums par mums ir jārūpējas. Tur bija tā nu, zināmas sabiedrības daļas, tā intuitīvā izjūta, ka mēs negribam būt kaut kur apakšā kaut kādi neveiksmīgie cilvēki, par kuriem jūs tagad parūpēsieties. Atkal garš netulkots citāds, bet es viņu atstāju angļu valodā, jo man likās arī tie ir tie vārdi, ar ko mēs tā operējam. Es pat ļoti daudz esmu rakstījis projektos to visu. Tā ir Bernadette Linča, kas ir tā kā, man liekas, tā tiešām destilējusi visu to paradoksu, kas ir noticis, kad mēs sakām, ka mēs veidosim šos iesaistošos līdzdalīgos projektus, bet īstenībā auditorijas, kas tajās tiek iesaistītas, ir bez varas, bez lēmuma pieņemšanas mandāta. Tās ir, nav vienlīdzīgas attiecības, tās ir kontrolējošas attiecības. Mēs uzaicinām cilvēkus piedalīties kaut kur, kur viss ir īstenībā izdomāts, izplānots. Un šajos projektos, es domāju, nu, tas tiešām nav nekas jauns. Mēs runājam par pakalpojumiem, par pakalpojumu sniedzēju, par šiem pakalpojumu labuma guvējiem. Un mēs nevilšas nostājāmies tādās skolotāja un skolāna attiecībās, kur skolānam ir kaut kādi iztrūkumi vai nesaprašana vai trūkumi, kurus muzejs viņu iesaistot labos vai uzlabos. Un šī projektu valoda, šīs tabulas jau it kā paredz, kad mēs saliekam tās lomas, jau plānojot projektu šādās lomās, un pēc tam nu, teikt, ka šī kopiena, kur mēs jau tur pie beneficiaries bijām ierakstījuši, ka viņi tagad ir mūsu līdzvērtīgie partneri, ir grūti. Ir grūti pēc tam izkāpt no tās loģikas. Lūk, un noslēgumā grib parādīt daļu no Kalāču jauniešu bariņa. Tā ir pagājušā gadā notikusi performance Veselīgs protests, ko Anda Lāce ar dzēnieku Raimundu Ķirči, kas bija rezidencē rīkoja, un te viņi visi ir. Un tad, kad es viņiem tā skatos, tad es domāju, jā, šogad beigsies projekts, mēs viņus esam tagad
izveidojuši par kopienu, pieradinājuši, kā lai tālāk dara, jo nevarēs vairs viņus vest ar autobusiņu, savākt pa novadu un atvest uz muzeju un tad pievest māksliniekus un darīt visu tās skaistās varšās lietas. Kā viņi iztiks bez tā visa. No otras puses, es domāju, ka Dievs, tas ir tiešām tik autoritīvs diskurss. Es viņus tagad tāds nabadziņus uzskatu un domāju, kā viņi visi cietīs. Tā taču ir zē paaudze, kura ļoti labi zina, kā dzīvo tagadnē. Un tad es domāju, jā, cik skaisti, ka mums vairākas ģimenes no šo jauniešu loka tiešām zvanīja vairākas ģimenes un teica, ka jaunieši ir iemācījušies komunicēt par to, kā viņi jūtās. Vispār ģimenēs ir jauna valoda, kā runāt par mentālās veselības problēmām. Vienkārši ir kļuvis mierīgāk dzīvot. Un tas ir liels prieks mums. No otras puses, domāju, vai tiešām Anda Lāce ar Ķirķi tur mēnesi strādāja. Viņi ir mācījušies augstskolās kā mākslinieki, kā vārda meistari. Un tagad viss rezultāts viņa darbībai, ka jaunieši iemācījās, ka ir panikas lēkme un ka to var tā nosaukt. Un visas šīs dilemmas tagad ir ļoti klātesošas un šis prieks par rezultātiem un prieks par to, ka var redzēt, ka šī kopiena mainās, viņa domāšanas veids mainās, viņa darbošanās veids mainās. Mijas arī ar tādām visām šīm kritiskajām pārdomām un man liekas, ka tas ir finālā arī veselīgi un ka mums ir jāuztur šī kritiskā dimensija, rakstot projektus, ieviešot projektus, izvērtējot projektus un varbūt arī dodot atpakaļ tiem virzītāju spēkiem, tā skaitā politiku veidotājiem, savu redzējumu par to, par vārdiem, par lomām, kas tiek ierakstītas šajos lielajos globālajos dokumentos, tā skaitā lielo projektu nolikumos, lai mēs kaut kā izlīdzsvarot un dot no savas puses arī tādu pienesumu, kas kultūras lomu nosargā, lai tā nekļūst par kādu manipulētu nozari, kas tiek izmantota kādu caurumu lāpīšanai. Lūk, es nezinu, vai mums būs diskusija tūlīt, vai pēc tam, vai kā, bet man ļoti interesētu tāda saruna. Ja kas, tad mēs varam sarakstīties. Paldies! Jā, paliec šeit. Pirmkārt, Inga, super, milzīgi paldies par lekciju. Tā bija tāda, es teiktu, ļoti koncentrēta, arī ārkārtīgi tādā pieblīvēta. Bet tāpat laikā viņa bija, es gandrīz teiktu, tieši tādu, kā es tā kā gribēju, kā teorētisko lekciju šajā pēdējā webināra dienā, jo tās iepriekšējās trīs webināra reizes, tās bija vairāk tiešām stāsts par to, kas ir kopienu māksla, kā viņu veidot, cik viņa ir laba, kas ir tur jāņem vērā no ētiskiem aspektiem un savukārt, kā sociālo aspektos kopienu māksla var palīdzēt vai uzrādīt kaut kādas tā kā, nu, sabiedrībā neizrunātas problēmas, bet tāpat laikā arī man strādājot ar kopienu projektiem, ar Oskaru arī šeit Rutskā un runājot ar citiem kopienu projektu veidotājiem, mēs kā reiz arī saprotam, ka ir arī ļoti daudz visi šie kritiskie aspekti un šī instrumentalizācija un tā projekta valoda, kur tā māksla kaut kur pazūd un aiziet tādā otrajā plānā. Tā kā es tiešām arī gribēju, ka mums beigās ir arī tāds kritiskais skats, vai patiesībā mēs atveram to tēmu vēl plašāk, jo cik ilgi mēs varam runāt un stāstīt, cik kopienu projekti ir forši, bet ir forši, viss kārtībā. Viņi ir forši, jā, bet tāpat laikā tur ir vēl veseli virkni citu jautājumu, kuru varbūt nav pat tā saistīta ar kopienām, bet kas patiesībā runā par tādu plašāku kultūras lauku, kur kultūrai ir vispār vieta tajā politiskajā sistēmā, sabiedrības sistēmā un kultūras un kopienas projekti ir lielisks piemērs, kur par to var arī ļoti forši runāt. Tā kā super, paldies par to. Oskars man māja vai patiesībā rāda ar galvu, ka jautājumu mums iesūtīti nav. Bet Inga pagadē, es gribēju vēl tevi pajautāt. Nāc bišķi atpakaļ. Jā. Tu perfekti iekļāvies laikā. Es centos. Jā, tu daudz stāstīji un tev piemērs no Lielbritānijas. Bet kā tev ir šeit Latvijā īstenojot projektus? Jo tev ir diezgan liela pieredze ar viņiem šeit Latvijā. Un tu kā reiz tos projektus veido šajā labbūtības ietvarā.
Kā tu jūti, kā Latvijas, varētu teikt, finansētāji, politikas veidotāji, kā viņi ieraugā kopienu mākslu, vai viņi ieraugā viņai arī šo te sociālo vai nezinu, mentālās veselības uzlabojošo faktoru vai nē? Kā ir tev šo kritiku attiecinot uz Latviju? Man īstenībā liekas, ka Latvija ir ļoti privileģētā situācijā, jo visi jau ir paspējuši visu uzsākt, notestēt, un mēs varam mācīties no viņu kļūdām. Jo Latvijā nu, tie ir tādi pirmie aizmetņi, un es stāstīju par kalāču projektu, īstenībā Cēsu novadā ir sācies jauns projekts, kas tieši mēģinās ieviest šo Anglijas sociālo aktivitāšu parakstīšanas metodiku, un mēs meklējam šobrīd partnerus, kas varētu nosūtīt cilvēkus uz kultūras aktivitātēm, un es biju pārsteigta īstenībā par to atvērtību, kas bija gan no pašvaldības puses, vienkārši dodot svētību darboties, gan arī no sociālā dienestā, no klīnikas, no rehabilitācijas centra, no nodarbinātības aģentūras, kuri visi teica, mums ir tik daudz tie sarežģītie klienti, vai jums tiešām vajag tikai 45, mēs jums varētu iedot 145. Tā kā es domāju, ka tā atskārta, ka nozeres var strādāt, lai risinātu kaut kādas globālas problēmas sabiedrībā, viņa jau ir. Bet labākais varbūt šajā situācijā ir tas, ka nav to ekspektāciju, ka tas būs ietaupījums vai būs kaut kādi rezultāti. Tāda pieprasījuma vēl nav. Un man liekas, ka mēs varam pagūt, varbūt izveidot kādu kultūras nozarei veselīgāku to tandēmu. Vienkārši tiešām paskatoties uz to, kas ir šķietam nogājis greizi citur. Un arī par to arī runājot, arī mēs kā projektu veidotāji, ne tikai veidot projektu, bet arī patiesībā runāt par visiem šiem izaicinājumiem, arī par šiem kritiskajiem aspektiem un patiesībā veidot tādu tā kā, nu, apzināšanos, tādu, jā, awareness, kaut kā nevar atrast vārdu latviski, jā. Tieši tā. Super, paldies! Tagad gan var iet, jā. Jā, paldies, tā, jā. Jums ir otrais runātājs. Tātad otrais runātājs mums ir Māra Žeikare, un Māra ir ilgstoša Latvijas laikmatīgās mākslas centrā darbiniece, un patiesībā Latvijas laikmatīgās mākslas centrs, es atceros, ka vairāk, gandrīz pirms kādiem 10 gadiem, iespējams, ka Māra to precīzāk pateiks, sāka savu mediātoru programmu, un es atceros, ka toreiz, pirms tiem daudziem gadiem, tas likās, wow, tas ir tāds pilnīgi jauns solis, interesants aspekts, ka izstādēm, tie laikmatīgās mākslas izstādēm, tiek sagatavoti atsevišķi cilvēki, kas nav saistīti ar mākslu, bet kas stāsta vai medijē šo mākslu un izskaidro šo mākslu izstāžu apmeklētājiem. Man toreiz tas likās tāds milzīgs pavērsiens, un es arī ar interesi sekoju līdz, kā tas viss process attīstīsies tālāk. Tā kā man ir prieks, ka Māra ir šeit, ka viņa varēs pastāstīt gan par šo projektu, gan, es saprotu, arī par citiem projektiem, jo laikmatīgās mākslas centrs ir viens arī, varētu teikt, no tādiem līderiem šajā jomā, kas sāk ar šīm tēmām strādāt, jau, kā jūs teicu, jau daudz gadus atpakaļ, ir izmēģinājuši dažādas prakses, kā var strādāt ar kopienām. Un tā kā, jā, Māra, vārds tev, bet sākumā mums ir neliela tehniskā pārslēgšanās. Mēs paliekam vēl šeit. Tā mēs tūlīt pārslēgsim prezentāciju. Un jā, ja jums rodas jautājumi vai komentāri, tad, kad Māra stāsta savu stāstu, nekautrējieties, rakstiet Facebook komentāru sadaļā. Pēc Māras lekcijas, tad Oskars vai es, mēs šos jautājumus nolasīsim. Tā kā tie tiks atbildēti. Jā, viss ir uzlikts. Super, labi. Māra, tad vārds tev. Paldies Līgai Lindenbaumai, pirmkārt par uzaicinājumu. Liels prieks būt šeit, Rutskā. Liels prieks arī noslēgt savā ziņā šo te webināru ciklu.
ceru, ka es iekļaušos gan ar tēmu, gan ar visu pārējo pieredzi, ko es gribu jums pastāstīt. Mans stāsts būs tiešām vairāk par Latvijas laikmetīgās mākslas centru, jo tā ir sagadījies, ka strādāju tur jau vairāk kā šķiet 8 gadus ikdienā. Un varbūt tā vietā, lai iepazīstinātu ar sevi jau sākumā, es ļaušu jums izsakot varbūt tam institūcijas stāstam un tad sajust, kādam tad ir jābūt tam cilvēkam, kas tad beigās nonāk pie tā, nezinu, kā nu to lai nosauc. Sauc sev par izglītības programmu kuratori, bet varbūt, ka tas pat nav tas precīzākais, tur arī var diskutēt. Tātad laikmetīgās mākslas centrs nav muzejs, lai gan arī ļoti daudzos punktos arī mēs, tāpat kā muzeji Latvijā un Eiropā, mēs esam pilnīgi vienprātībā ar jauno muzeju definīciju yes. Un mūsu vērtības tiešām sakrīt un kaut kā, kādēļ arī es esmu tik ilgi šajā institūcijā, jo es tiešām kaut kā darot projektus šeit, jūtu, jā, ka kaut kādas mazas izmaiņas, labi, tie ir pilotu projekti, kaut kādas tādas jaunas iniciatīvas. Tomēr man tur noklikšķ, ka mēs mazliet mūsu Latvijas sabiedrību varam padarīt labāku caur tieši šiem te iekļaujošiem projektiem. Un es atzīšos, ka es pati īsti nelietoju tādu vārdu kopiena māksla. Man prieks, ka šis webināru cikls to tā kā beidzot tā kā nosauc īstajos vārdos. Es pati vairāk lietoju šo sociāli iekļaujošu mākslu un tam līdzīgus jēdzienus, kad stāstu par to, kā es strādāju. Un jā, tad īsumā, ja nezinat, laikmetīgās mākslas centrs, esam neliels ofis, apmēram 10 darbinieku sastāvā Rīgas centrā, bet organizējam izstādes gan Latvijā, gan starptautiski. Un mēs arī esam institūcija, kas uzkrāja šo te Latvijas laikmetīgās mākslas vēsturi. Mums ir arī arhīvs un lasītava, kur labprāt uzņemam pētniekus, studentus un stāstam par to, kas tad ir laikmetīgā māksla un tās vēsturi Latvijā. Un jā, kopš 13. Gada mums izstādēs vienmēr, esam tiešām ievērojuši to, ka vienmēr ir bērnu un jauniešu programma, uzņemam klases, ekskursijas. Es šim pieslēdzos vairāk tā kā 2017-18. Gadā un esmu gan pati veidojusi izglītojošus materiālus bērniem un jauniešiem gan 17. Gadā. Pārņēma no kolēģes šo te Latvijā unikālo mākslas mediātoru programmu, kas arī būs daļa no manas stāsta šodien. Un jā, kas ir tāds, varbūt pēdējo gadu tāds jaunums, arī pateicoties pandēmijai, ir šī te iekļaujošās sabiedrības vērtības, ko mēs cenšamies attīstīt katrā mūsu pasākumā un izstādē, kas nevienmēr ir vienkārši, jo, kā jau es teicu, mums nav sava viena izstāžu telpa, mēs esam visur, mēs dažreiz esam pamestās ēkās, dažreiz mākslas muzejā ar saviem pasākumiem un izstādēm. Tā kā tas vienmēr ir komplicēti, bet mēs cenšamies tiešām sekot savām vērtībām. Un es priecājos, ka šī pieejamība gan vides, gan mākslas satura pieejamība cilvēkiem ar dažādu veidu traucējumiem ir arī kļuvusi par vienu no mūsu tādām vērtībām, no kā mēs neatsakamies un došos tālāk. Tātad te jūs redzat mūsu mākslas mediātorus 18. Gada izstādē nenorunātās tikšanās, izstāžu zālē Arsenāls. Un mākslas mediātori būs viens no manas stāstā, tādiem, manas stāsts būs trīs daļās, tātad par mākslas mediāciju, kas tas ir un kādēļ mēs to daram, par senioriem un cilvēkiem ar atmiņas traucējumiem, kuriem veltīts bija mūsu mākslas projekts Piena dienas grāmatas, un par programmām bērniem un jauniešiem, un par projektu Mākslinieks ir klātesošs, kas ir kā reiz tieši šobrīd notiekošs projekts, kura vadītājs esmu, un ko mēs noteikti varam kategorizēt kā kopienu projektu. Lūk, un te es mazliet pastāstīšu, kas ir mākslas mediācija, un kādēļ tā ir nepieciešama. Jā, mēs to aizsākām jau 17. Gadā, un esam saskārušies ļoti bieži ar šo te,
kā mums to finansēt. Mums tas ir svarīgi, lai mūsu izstādes būtu uztveramas, paskaidrotas, lai būtu nodrošinātas tūres un sarunas ar apmeklētājiem, jo būtībā caur šiem mākslas mediatoriem, kas nav gidi, bet saruna biedri izstādē, mēs arī varam gūt atgriezenisko saiti par to, kāds ir mūsu izstāžu apmeklētājs. Kas ir tas cilvēks, kuram interesē laikmetīgā māksla un kā mēs viņam vēl varam panākt pretī. Jo līdz tam mēs tikai uzbūvējam, uzproducējam izstādi un tad viņa tā kā notiek un kas ir tie cilvēki, kas nāk. Protams, tu vari ar vienu aci tā pavērot, ok, jā, tu redzi, tie ir mākslinieki, tā ir tāda mākslas vidas pārstāvji, bet vai tiešām tam tā būtu jābūt? Un tas mūsu mērķis bija, ka laikmetīgā māksla var būt tiešām pieejama ikvienam. Protams, sākām ar bērniem jauniešiem skolām, bet arvien tālāk ar gadiem vērojot to, kāds ir mūsu apmeklētājs un kādas ir viņa vajadzības, Mēs devāmies tālāk un vēl pievērsāmies arī citām sabiedrības grupām. Nu, lūk, un jā, kaut kā man šķiet, ka Latvijas laikmetīgās mākslas centrs tiešām ir tā institūcija, kuras izstādēs mēs vienmēr rūpējamies par šo te paskaidrojumu. Ja ir resursi, tad mēs arī esam pēdējos gados arī pievienojuši to, ka ir gan ne tikai kuratora teksts izstādē, bet arī vieglās valodas apraksti. Vienkāršotā valodā ir audio gidi. Tā kā ir dažādi veidi, kā mēs varam aizsniegt apmeklētājus. Arī tos apmeklētājus, kas uz mūsu izstādēm nenāk patiesībā. Tādēļ jau pieminēju šo te arhīvu funkciju, kas arī man šķiet ļoti svarīga, ka pēc katras izstādes mums tomēr ir detalizēti pieejama informācija gan par visiem mākslas darbiem, gan fotodokumentācija, lai tas var sasniegt arī plašāku auditoriju. Un jā, mēs tātad mākslas mediatoru programmai esam uzsaukumu veidojuši divreiz, un šī programma ieguva ļoti lielu popularitāti, jo katru reizi, kad mēs šo uzsaukumu veidojām, tā lieta, ko mēs solījām šiem cilvēkiem, ir, ka viņi beidzot uzzinās, kas tā laikmetīgā māksla ir un kā, un jo nu, īsti Latvijā nav tāda nekāda tālāka izglītības programma. Būtībā par laikmetīgo mākslu tu vari izmācīties, nu jā, piemēram, tā kā ir manā gadījumā, kad es esmu mācījusies gan kultūras akadēmijā, gan mākslas akadēmijā, mākslas zinātni vai mākslas tagad kuratoru programmu, kas arī būtībā arī kurators ir mediātors. Taču... Jā, šādas te programmas lielākam sabiedrības lokam, kas ir laikmetīgā māksla, tādas Latvijā nav. Tādēļ saņēmām tiešām simtiem pieteikumu, neskaitāmus cilvēkus nointervējām un sapratām, ka tas ir tiešām tāds lauks vajag. Un šī te grupiņa mums sākumā bija 30 cilvēku, grupiņa dažādu vecumu cilvēki, bet tad sapratām, ka stabilākais mūsu mediatoru bariņš ir kā reiz cilvēki jau, kas ir pensijas vecumā, kuriem ir brīvais laiks, gan pašmācības ceļā apgūt materiāls, ko mēs viņam sniedzam, gan par izstādēm, gan par māksliniekiem. Ļoti daudz mājas darbs viņiem ir jāpild gatavojoties katrai izstādēji, kad viņi patstāvīgi arī apgūst par māksliniekiem un darbiem un viens otram tātad stāsta un medijē un trenējas. Un jā, esmu šīs programmas vadītāja nu jau bijusi 5 gadus. Taču šai programmai ir arī savi izaicinājumi. Es jau minēju šo finansiālo aspektu, jo, kā jau Līga minēja, tie ir mākslas neprofesionāļi. Un, ja tu prasi naudu kultūras fondā, vai viņš atbalsta mākslas neprofesionāļus, kas strādā mākslā, tur rodas jautājumi. Un tiešām tā arī ir, ka bieži vien Latvijā mums bija ļoti problemātiski. Visi saka, jā, cik forši, ka jums ir mediatori, bet tad, kad tu lūdz to naudu, tu īsti nevar ar to rēķināties. Tādēļ liels atspaids. Mums kā lielai institūcijai vienmēr ir bijis šis te Eiropas Savienības, Radošā Eiropa programmu atbalsts, kur mēs esam varējuši viņus ielikt un tam līdzīgi. Un jā, arī tas, ka tā ir neformālā izglītība,
Un tomēr arī uzņemot diezgan daudzus tos mediātors, ne katrs beigās kļūst par mediātoru, ne katram tomēr ir drosme doties pie nepazīstamiem cilvēkiem un stāstīt par laikmatīgo mākslu, kas it kā nav tā viņa lieta, bet tomēr kaut kas, ka tu esi cilvēks no malas. Jā, protams, ļoti, tad, kad mēs veicām šo te atlasi, mēs skatījāmies arī, lai būtu pēc iespējas dažādākas profesiju lokas. Piemēram, mums bija biologi vai tur jūras zinātniece. Un tad tu uzreiz redzi, jā, ka viņu zināšanas plus mākslas zināšanas veido tādu brīnišķīgu dialogu. Un viņā ir vēl tā kā, tas bonus, kur tad mēs jau arī varam runāt par tādu jauna veida starpdisciplinaritāti, kāpēc arī tāds kultūras fonds neņem pretī šo programmu, jo tā arī nav tāda starpdisciplinaritāte, kur miedarbojas dažādas mākslas jomas, bet tur noklāt tad veselība vai vide vai klimats vai daba vai finanses šī te otra puse. Un tas ir atvērts jautājums diskusijai par to, kā mēs šo jaunā veida starpdisciplinaritāti, kas no vienas puses tātad lapa caurums, bet no otras puses atkal ārkārtīgi dod ļoti daudzus ieguvumus, kā mēs to varam ielikt kurā finansējumā. Tas tā, domājot no projekta vadītāja puses. Un te jūs arī redzat šos te kursus, ko mākslas mediātori ir apguvuši. Šis arī ir bijis tāds mans darbiņš sakoordinēt viņiem tādu ļoti daudzpusīgu apmācību kursu, kur viņi ir mācījušies gan par komunikāciju un sarunāšanos, publisko runu, arī par nevardarbīgu komunikāciju, jo bieži vien arī izstādēs, gandrīz katrā izstādē ir gan konflikti, situācijas vai kādas tādas saspīlētas sarunas. Jā, laikmatīgā māksla izraisa dusmas un dažādas emocijas. Tā tas ir. Jā, tāpat arī tas, ko ļoti mediātori, protams, arī šajās intervijās atzina, ka viņi ļoti vēlas uzzināt, nu, tā kā, ka viņiem vajag to kursu, kas ir laikmatīgā māksla. Un tad arī daļa no šīs programmas mēs ejam uz izstādēm, mēs runājam ar mākslas zinātniekiem, speciālistiem, kuratoriem, kas mūs iepazīstina ar mākslu, neseno mākslas vēsturi. Tad ļoti daudz sanāk darbs arī ar grupām, īpaši ar skolu grupām, pusaudžiem jauniešiem. Tur atkal ir cita kaut kāda metode, kā sarunāties. Vēl viena tāda paplašinātā funkcija, ko es esmu, saviem mediātoriem tātad virzi, arī būtu mediātoriem, kad viņi ir palīgi māksliniekiem dažādās radošās darbnīcās, un arī projektā, kas mums šobrīd norisinās skolās, par ko es pastāstīšu pēc mirklīša. Un tāpēc arī viņi ir apgūši dažādas stāstu veidošanas metodes un arī kopienu teatru metodes. Šajā te mediātora apmācību ciklā. Un arī par muzejā mainīgo lomu esam mācījušies un par šo te vispār muzeja sociālās funkcijas izmaiņu, jo mūsu izstādes tātad notiek ne tikai pamestās ēkās, bet arī muzejos un tā. Arī ir bijušas mākslas terapijas nodarbības mūsu mediātoriem un īpašas lekciju kurs par komunikāciju ar cilvēkiem, kuriem ir dažādas īpašas vajadzības. Un te ir viens no Eiropas projektiem, kurā mēs piedalījāmies ar mūsu jaunāko mediātoru uzsaukumu. Projekta nosaukums bija Pārmaiņu aģenti. Tas arī bija radošās Eiropas projekts ar četriem brīnišķīgiem partneriem, fondu Atvērtai sabiedrībai Dots, Tallinas pilsētas muzeja un kultūras fondu Somijā un TENS, tas mākslas telpu Stokholmā. Un mēs visi šajās četrās valstīs atlasījām 10 mediātoru grupu un vienu mākslinieku, producējām viena mākslinieka darbu, kas runāja par katrā valstī aktuālu sociālu tēmu. Un Latvijā tā bija māksliniece Anna Priedola, kas pārstāv jaunos mēdījus un ar datu vizualizācijas darbu par demenci un atmiņas traucējumiem un novecošanos. Mēs īstenojām izstādi Piena dienas grāmatas medicīnas muzejā.
Nu jau šis projekts ir noslēdzies, taču jā, mēs paspējām viņa ietvaros ļoti daudz iemācīties. Tas sakrit ar Covid laiku, mums bija starptautiskas lekcijas un mums bija vietējo lektoru lekcijas. Un mums bija tas prieks arī par Valsts kultūra kapitāla fonda projektu Kultūra elpa, kas bija tāds ļoti patīkams atspēriena punkts, lai mēs varētu beidzot par šiem jautājumiem, par kuriem mēs vienmēr esam domājuši, arī beidzot praktiski īstenot to, ka mēs savās izstādēs varam mediatorus apmācīt, lai viņi zinātu, kā strādāt, ja tev atnāk cilvēks ar redzes traucējumiem vai dzirdes traucējumiem. Vai kustību traucējumiem, un tas būtībā bija tas tāds lielākais atspēriens mūsu institūcijai. Un mēs joprojām turpinām šos te iekļaujošo virzienu mūsu institūcijā, lai gan šāda projekta vairs nav. Bet mēs par to vairāk domājam tādā horizontālā līnijā, ka šī te pieejamība ir kaut kas, ko katrs projekta vadītājs mēģina gan rakstot savus projektus, gan pēc tam samazinot tāmes, gan pēc tam īstenojot projektus, ka katrs no mums patur to vienmēr pakausī, ko viņš darīs ar pieejamību, jo katra mūsu izstāde, kā jau es teicu, ir pilnīgi individuāls stāsts, pilnīgi jauna telpa, un ir jāpielāgo kaut kāds tas savs pieejamības risinājums. Tā kā ļoti priecājāmies par šo projektu. Un te jūs redzat pēdējās nodarbības, kas bija nu pat Latvijas Nacionālā mākslas muzejā, kur mums bija viesos no ezerkrastiem Rīgā grupiņa cilvēki ar uztveres grūtībām un bija vairākas nodarbības, kuras ar lielu sajūsmu šie cilvēki piedalījās nodarbībās Vaclava Špakovska izstādē. Un te jūs redzat arī pāris bildes, kā mēs risinām vides pieejamību mūsu izstādēs. Arī tad, ja mūsu izvēlētajā izstādes telpā nav ne lifts, ne tās bieži vien vēsturiskas ēkas, kā tas bija pagājušā gada Survival Kit festivālā, mēs tomēr meklējām risinājumus, kā arī šajā gadījumā darīt, lai festivāls būtu pieejams cilvēkiem ratiņkrēslā. Arī mūsu komandā, mana kolēģa Lība, ir ratiņkrēslā. Un tas ir kļuvis par tādu mūsu tādu dienas kārtībā ir šis jautājums. Nu, lūk, un cenšamies arī iedvesmot tos, kas saka, nē, nav iespējams, ka tomēr viss ir iespējams. Tā ir arī vēl viena funkcija, par ko man prieks, ka esam iedvesmojuši arī citus meklēt risinājumus, nevis ignorēt. Un te ir māksliniece Anna Priedola, vēl mazliet par šo projektu un tā sastāvdaļu. Tas bija plašāks starptautisks projekts, kad mēs meklējām mediatorus, kuriem būtu savā ģimenes pieredzē vai tuvinieku pieredzē saskarsme ar demenci. Un nointervējām tātad kādus 50 cilvēkus, un mums bija jāizvēlas 10. Te jūs redzat mūsu mazo mediatoru grupiņu kādā vietā, šeit pat. Un tas bija aizpagājuši gadu. Festivāls Lampa, kur mēs arī piedalījāmies gan ar demences datu darbnīcu, kas bija radošā darbnīca, bija šī te mākslas darba sastāvdaļa, kur mediatori iekustināja mākslinieces ideju gluži praktiski. Tātad šos te demences datus, statistikas datus vizualizēja pārtikas produkti. Un Lampā piedalījāmies arī ar sarunu, ko laikmetīgā māksla var piedāvāt garīgās veselības uzlabošanai un sociālās atstumtības mazināšanai senioru vidū. Un jā, mazliet atgriežoties pie Annas, tā tad bija brīnišķīga izstāde medicīnas muzejā, kā arī radošā darbnīca Lampā, un mākslas mediācijai veltīta vasaras skola. Un plānots bija arī, ka šie mākslas darbi ceļos uz visām šīm valstīm, taču bija Covid, un tas īsti nebija iespējams. Te jūs arī mazliet redzat, kā mēs
darbojāmies šajās demences datu darbnīcās. Bet šim projektam arī bija interesanti tas, ka mēs pirmo reizi tātad strādājām ar demences pacientiem. Mēs izvēlējāmies mākslinieci Annu Priedoli, jo mēs sapratām, ka māksliniece ir ieguldījusi ārkārtīgi lielu darbu gan tādā izpētē, kas arī, man liekas, runājot par kopienu un projektiem, izpēta ir ļoti nozīmīga daļa no šiem projektiem, jo demence tiešām ir tēma, kas Latvijā ir tādā sāpīgā pozīcijā, un mūsu valstī nav šādas īsti sakārtotas atbalsta sistēmas cilvēkiem, kas kļūst par demences skartu cilvēku aprūpētājiem, kas visbiežāk ir viņu ģimenes locekļi vistuvākie. Un kad mēs organizējām gan šīs datu darbnīcas lampām, mums likās, ka tā redzamība būs, ka šie cilvēki ar demenci un viņu tuvinieki nāks, un mēs centāmies viņus ļoti, ļoti aicināt, bet tad mēs sapratām, ka šie cilvēki dzīvo ļoti izolēti un patiesībā ir ļoti grūti viņus sasniegt pat rezultātā zvanot uz dienas centriem un sakot, hei, šeit ir projekts tā kā par demenci, kas varētu būt jums interesanti, lūdzu atnāciet. Nē, tas īsti tā nestrādāja. Un māksliniece Anna izvēlējās arī otru veidu. Mēs ar viņas demences datu darbnīcu, tādu transformētu versiju, devāmies arī uz šiem sociālajiem centriem, kur demences pacienti dzīvo. Jāatzīst, ka Latvijā tādu ir diezgan daudz. Un šie cilvēki, jā, viņi dzīvo ļoti izolēti un būtībā, lai gan visi pasaules pētījumi jaunākie pierāda to, ka māksla visvairāk viņiem var palīdzēt, viņi tur ir vis tālāk no tā visa un dodoties uz šiem centriem. Arī Latvijā ir, man šķiet, ļoti maz speciālisti, kas vispār ir izvēlējušies geriatriju par savu tā kā, to dzīves ceļu. Neskatoties uz to, ka cilvēki ar šo diagnozi ir ļoti daudz, tātad mums ir kādi 7 vai 8 geriatri, un šķiet, ka tikai vienā no šiem centriem strādāja mākslas terapeits kā tā kā ikdienā. Tā kā esam tiešām tādā ceļa sākumā ar šo tēmu, un mēs kaut kā mākslas institūcija, mums nebija tāds loks ar šiem te kontaktiem, un mums nebija... Jo tā tomēr arī strādājot ar kopienām, tev ir jānodibina šis te kontakts, jābūt kādā tādā drošākā tādā vide jāpanāk šajā komunikācijā ar šiem cilvēkiem, lai tu viņus atvērtu un lai viņi tiešām teiktu, ka jā, tas viņiem der. Un tādēļ mēs devāmies uz šiem te sociālajiem centriem un vadījām workshopus tur, un tie bija tiešām brīnišķīgi. Un paralēli šo projektu pamanīja arī starptautiski, jo tiešām pētījumi par to, ka māksla palīdz, ir ļoti daudz, bet ļoti maz šīta savienošanās mākslinieki un šie sociālie centri vai vietas, kur mīt demences pacienti, pat tiešām ir savienojušies, un tas, kā tas var notikt, ir projektu veidā. Un mūs pamanīja kā reizi itāļu partneri, kuri savā itāļu pašā papēdī Pūlijā, pilsētā Brindīzī, arī kā reiz ir dejas kompānija, kur ir pamanījuši, ka viņu pilsētā ir nenormāli daudz senioru, nenormāli daudz ar demenci, un viņi savā tajā komunā, apvienojot māksliniekus, mākslas terapeitus, tātad šī projekta ietvaros veido dienas centru, kur šie cilvēki varēs nākt ar savām ģimenēm pavadīt laiku. Un jā, mēs šajā projektā bijām no mākslas puses, tātad arī dejas kompānija, laikmetīgās dejas kompānija no Brindīzī, un Ljubļanas Nacionālā galerija no Slovenijas. Un savukārt no Grieķijas un no Slovenijas mums projektā bija partneri nemākslinieki, bet šīs te demences un Alzheimera asociācijas, kas arī ir nevalstiskās organizācijas, kuras strādā tātad tīri
Viņiem ir dienas centri visā valstī, kur šie cilvēki var nākt, gan pavadīt laiku, gan izvēlēties dažādas mākslas aktivitātes. Un, jā, tā kā šis projekts vēl nav noslēdzies, bet rezultātā arī taps filmiņa par to, kā vispār īstenībā Eiropā šis jautājums tiek risināts mākslē ar šo te veselības un labklājības sektoru sadarbojoties. Jā, to, tā kā tādu tiešā veidā mēs tādu sadarbību ar senioriem šobrīd, tieši šobrīd neturpinām, bet skatāmies pēc katras tekošās izstādes vairāk, kas būtu piemērotāk. Un tāpat mēs arī 21. Gadā pirmo reizi pamēģinājām mākslas terapijas sesijas laikmetīgās mākslas izstādēs un vidē, kas bija Survival Kit festivāls. Un tās arī bija ļoti liela atsaucība. Mums bija divas grupiņas. Mēs strādājām gan ar senioriem. Mums bija 10 dāmu tāds klubiņš, kas 10 reizes nāca uz mākslas izstādēm un darbojās kopā ar mākslas terapeiti. Un tad mums bija 10 sesijas jauniešiem, kas arī bija meitenes, kurām ir šīs depresijas pazīmes. Un neko daudz es nedrīkstēju dokumentēt šajās nodarbībās, bet atsauksmes bija ļoti labas. Un arī tagad, nu jau tuliņ māja beigās atvērsim jaunu izstādi Medicīnas muzejā, kas būs kā reiz kuratoras Lauras Brokānas izstāde veltīta mentālajai veselībai un arī depresijai, un tur mēs arī aicināsim uz atvērtām mākslas terapijas nodarbībām. Un tā kaut kā sakrita, tajā 21. Gadā mums bija laikmetīgās mākslas festivāls par novecošanos tēmu, kur mēs un Annas Priedoles darbs bija tātad par demenci, ka mēs vairāk izcēlām seniorus kā grupu, mēs mēģinājām strādāt ar to. Tas ir arī vēl viena lieta, ko es varu uzsvērt. Lai kā man gribētos un lai kā es arī pati par sevi domāju, kā par cilvēku, ka es esmu tāds ilgtermiņa attiecību cilvēks, man patīk, arī tāpēc es esmu tik ilgi mākslas centrā, ka es varu kaut kā augt ar tiem projektiem un kaut kā veidot šās attiecības ar šiem cilvēkiem, kas nāk pie mums un turpināt tās iesāktās lietas, kuras es redzu, ka patiešām strādā un ka patiešām viņas ir nepieciešamas. Jā, tāpēc es kaut kā priecājos arī, ka mēs atgriežamies pie tām lietām, nevis ar vienu mēģinam kaut ko jaunu, bet taču galā ir jāturpina arī tiešām iesāktas lietas, kas labi iet un ir vajadzīgas. Un tad noslēdzošais stāsts būs man par šī brīža tādu aktuālo manu projektu, kuru sauc Mākslinieks ir klātesošs, kas arī projektu uzrakstījām pašā Covid noslēgumā pagājušā gada martā, kad arī projekts tapis ar mērķi atjaunot tādu zaudēto, nu, pirmkārt zaudēto Covid dēļ saikni ar skolām, bet varbūt pat pavisam tā, nu, pašā pamatā savienot to laikmetīgo mākslu ar skolām. Un projekta ideja ir tātad 6 mākslinieku ilgtermiņa rezidences skolās. Ilgtermiņa skan varbūt tā pārāk traki, jo tagad tie ir 3 mēneši, kas ir paskrējuši tā kā viena diena. Bet jā, mākslinieks ir klātesošs, tā ideja ir, ka mākslinieks ir pieejams un klātesošs katrā no šīm te 6 skolām Latvijā. Un nākamais slaids būs tāds ļoti no projekta, jā, projekta aktivitātes. Mēs zinām, ka katrs projekts sastāv no daudzām aktivitātēm. Un šajā projektā mums ir tas top sadarbībā ar Norvēģu mākslinieku kolektīvu Tenthouse, kuri jau 10 gadus un ilgāk savā valstī īsteno tādas ilgtermiņa projektus skolās, ko var saukt par rezidencēm, bet viņi paši tos sauc, jā, vienkārši par tādiem mākslas projektiem. Viņiem ir arī mākslas projekti, kur mākslinieks ir uzstādījis mērķi darboties skolā 10 gadu griezumā, tā kā arī tas ir kaut kas, uz ko tiekties.
mēs būsim mazliet pieticīgāki, mēs klausamies viņu pieredzes stāstus un atbalsta lekcijas, lai mēs varētu trijos mēnešos izmēģināt, kā tas būtu Latvijā. Šī ideja nav jauna, patiesībā daudz kur pasaulē tas tiešām jau ir pierādījies un strādā ļoti labi, atradu pat arī Anglijā šo te modeli, kā gan varbūt dažādi, gan ka skola izvēlas mākslinieku, gan ka mākslinieks izvēlas skolu jau ar konkrētu ideju. Mūsu gadījumā mēs esam bišķiņ tā kā baltas lapas statusā. Es ļāvu katram māksliniekam gan izvēlēties skolu, kurā viņš vēlas strādāt, gan kopā ar bērniem un jauniešiem nonākt pie tēmām, kuras viņi tad tālāk risinā jau mākslas darbu vai mākslas procesu dokumentācijas tādā rezultātā, kas būs skatāms šogad septembrī Survival Kit festivālā. Un jā, tātad šobrīd notiek sešas rezidences, arī nu pat esmu braukus uz Cēsīm no Strenčiem, kur puiši Artūrs Punte un Maksims Šenteļovs ar 6. Līdz 9. Klases skolēnu grupu darbojas skaņu ierakstīšanas rezidencē. Un augustā mēs tiksimies ar visu sešu skolu mazām grupiņām, tātad 5 skolēni no katras skolas dosies uz vasaras nometni Valmierā, kas arī būs laikmetīgās mākslas nometni pirmo reizi Latvijā. Arī kā tāds jauna lieta, ko mēs gribam uztaisīt. Un paralēli mēs strādājam arī ar skolotājiem, jo skolotāji ir vēl viena tāda auditorija, arī jau varētu viņus noteikti nosaukt par tādu mazo kopienu, ko esam izveidojuši, jo viņi iet cauri lielam tādam pārmaiņu procesam arī izglītības sistēmā. Viņiem ir jauna kompetenču izglītības tātad schēma, skola 2030, bet viņiem trūkst zināšanu, arī varbūt metožu, radošuma, kā tad vispār stāstīt par mūsdienu mākslu skolās. Un te mēs kopā ar viņiem meklējam tātad jaunus veidus, analizējam viņu vajadzības un nu pat arī tuliņ noslēgsies darbnīcu cikls ar skolotājiem, jo projekta rezultātā taps arī tāds metodisks materiāls palīga līdzeklis skolotājiem. Tā kā strādājam gan ar māksliniekiem, tātad mūsu mākslinieki arī ir tāda mini kopiena, jo es tiešām ļoti gribu, lai viņi dalās arī savstarpēji ar to, kam viņi šobrīd iet cauri, jo tā pieredze ir ļoti līdzīga. Mums ir arī atbalsta sesijas gan ar psihologu, pusaudžu, jo tiešām tās situācijas un tie problēma jautājumi mums ir ļoti līdzīgi, veidojot to grupas dinamiku vai kā ar klasi strādāt. Tad mums ir neformālās mācīšanās metodes, kur mums daudz palīdz nometne Mellene ar lielu pieredzi nometņu veidošanā. Un arī skola 2030 pārstāve Austra Avotiņa mūs konsultē arī par šo, te, kā tad mākslinieks var iekļauties skolu programmā. Un jā, un te jūs redzat mūsu sešus māksliniekus projekta atklāšanā. Un te varbūt tā ģeogrāfiski ieskicēšu, ka katrs mākslinieks ir savā Latvijas vietā, savā Latvijas reģionā. Esam apzināti tātad gājuši prom no centra, no vietām, kur kultūra un māksla varbūt ir aizsniedzamāka, jo arī viens no šiem projekta tādiem mērķiem ir laikmetīgās mākslas darīšana pieejamāka ārpus Rīgas. Un Andalāts strādā Antūža speciālajā internāta pamatskolā, Gunda Gevelone Bolderājas jaunajā pamatskolā, kas ir atkal vienīgā latviešu skola tajā pusē. Tad Kristīna Brīniņa strādā Liepājas katoļu pamatskolā, kas atkal ir maza privāta skoliņa, Vika Eksta Aglonas vidusskolā, kas ir vienīgā pēdējā vidusskola, kas ir palikusi Preiļu novadā. Eva Vēvera savukārt Jelgavā, Spīdols valsts ģimnāzijā un Artūrs Punte un Maksims Šenteļevs strādā Strenčos Valmieras novadā. Un te neliels ieskats, kā mums šobrīd klājas ar māksliniekiem. Te ir Andas Lācis
nodarbībās ieskats, viņa kombinētā tad glezniecību ar performanci un te neliels ieskats arī Evas Vēveres jauniešu nodarbībās. Tātad katrs mākslinieks strādā aptuveni 10 reizes, satiek savu izvēlēto grupiņu. Strādā ar ļoti dažādām vecuma grupām, piemēram, Evai ir vidusskolas klases un Kristīnai Brīniņai Liepājā savukārt ir gan 3. klase, gan 7. Nu, pārsvarā mums ir tomēr skola piedāvājusi šīs 7. klases, jo viņi ir tā kā visbrīvākie, visfleksiblākie. Arī šīs sarunas ar skolām norisinājās diezgan, kamēr mēs sapratām, kā to mākslinieku ielikt skolu programmā. Bet es priecājos par to, ka fleksibilitāte bija, un mēs atradām veidus. Tagad gan ir citi izaicinājumi, piemēram, kā vērtēt šos mākslas darbus, kā vērtēt šo radošo procesu, un ļoti daudz diskusiju. Tad Gunda Gevelone ir Bolderājs pamatskolā, un noslēgumā gribēju arī parādīt nelielu video, kur paši mākslinieki stāsta par to, ko viņi dara. Bet tas tad arī būtu mana stāsta noslēgums. Tā kā es izskrēju tiešām vairāk tādam stāstam par to, kā ir veidojušies šie te projekti. Varbūt es ceru, ka jums izdevās noķert to, kā tas ir kaut kā izaudzis, jo arī man tas nav bijis tāds nostādīts mērķis, vai strādāt ar kopienām, vai kā, bet es esmu sapratusi, ka strādājot gan ar mediātoru programmu, gan ar mākslinieku grupu, kas ir kā kolektīva grupa, gan ar šiem cilvēkiem sociālajos centros, dienas centros un ārpus tās oficiālās mākslas telpas, ka tas kaut kā man personīgi dod kaut kādu vislielāko tādu gandarījumu sajūtu un arī to sajūtu, ka tas, ko mēs daram, ir vērtīgi. Un kaut kā, ka tā māksla nepaliek tikai kaut kā tādā pašmērķīgā pozīcijā, bet sasniedz to savu skatītāju. Un man ļoti patika arī, protams, viena skaista lieta ir tas, ka mēs braucam uz šīm skolām un mākslinieki strādā ar skolēniem, kas nekad nav satikuši mākslinieku un nezinu, kas vispār ir mākslinieks un arī tas ir labi, viņam nav tie stereotipi, kas ir mākslinieks. Es viņiem saku, jums ir jāiet arī uz izstādēm. Tas, ka mākslinieks strādā ar jums, tā ir tikai viena maza daļa, kas var atklāt vispār to, kas ir māksla un kā jūs to iepazīstat. Bet ka arī tīri tas, ka jūs ejat uz muzeju un skatāties to mākslu, kad arī tas ir tāds labs darbiņš, ko jūs varat izdarīt sev, savai mentālajai veselībai un savai domāšanai. Tā kā tagad es došu vārdu Gundagai, viņa pastāstīs par savu rezidenci Bolderājā. Ja? Es strādāju Bolderājas jaunajā pamatskolā kopā ar 8. klasi. Mana pieeja specifika ir tāda, ka es nestrādāju ar visu klasi, bet es strādāju ar skolotājas atlasītu mēģgrupu, ar audzēkņiem, kas ir ieinteresēti tieši darboties. Tas, ko es iespējams izmēģinu šeit ar skolāniem, es to pēc tam varu izmantot arī savā radošajā praksē. Kaut kādas gan tehniskos paņēmienus, gan arī tieši to sadarbību ar cilvēku grupu. Mūsu projekts viņš ir piesaistīts tieši šai lokācijai. Skolāniem atzīmēt kartē sev emocionāli svarīgas vietas. Un tām vietām radīja tādas tā kā nelielas pieminekļus, objektus, kas tur paliktu, teiksim, tā uz mūžīgiem laikiem. No sākuma mēs definējām šo ideju. Tad skolēni mani vedā ekspedīcijā par šīm te vietām. Kopīgi mēs viņus vēlreiz pētījām, mēs meklējām kaut kādus elementus, kas varētu būt saistoši šajās vietās. Un pēc tam mums sākās tehnoloģiskais process, kas sagatavo tādas diezgan oriģināli izdomātas formas, kurās būtu ievietot iekšā šie logotipi. Un pēc tam šodien konkrēti mēs lejam betonu iekšā tajās formās. Ceru, ka vismaz ar šo visu objektu veidošanas procesu var saprast, ka viņi arī var atstāt kaut kādu nospiedumu, iespējams, vidē. Man šķiet, ka caur to mākslu, kas būtu svarīgi, ir jādod pašpārliecinātību tam jaunajam cilvēkam tomēr, ka tas ir veids, kā viņš var izteikties.
Mēs taisam kubus, kuri pēc tam būs kā piemiņas. Un tā kā neviens nezinās, kas ir apkārt, kas tas ir. Un tā kā tas smuk stāvēs. Esmu darbojusies ar betonu, esmu viņu jaukusi. Kad mēs taisījām dzīvokli remontu, es palīdzēšu pakslēt cienas, bet tādus tā kā kubus, kaut ko tādu lietu iekšā, nē, es pirmo reizi. Jā, viņa iedrošina, viņa pastāsta, palīdz. Viņai var droši uzdot jautājumus, viņa vienmēr uz viņiem atbildēs. Skolēni var kaut kur citur iesaistīties, piemēram, viņi uzina ko jaunu, kā var savādāk kaut ko izveidot un tā. Tas ir interesanti. Šis mācību process var būt ne tikai skolā, ka man vajag ideju, man vajag skici, man vajag domu un pamazām aizējām līdz tam. Tā kā es pati skolā vadu dizainus un tehnoloģijas, man patika, ka caur šo projektu es bērniem parādu, ka tas darbojas arī dzīvē. Kamēr bija tas skičuli, nu tā, un tad viņi vēl tā kā vēl pārdomās, bet tad, kad jau sāka reāli viņi redzēt jau gala produktu, nu, uz to birzību. Viņiem acis vairāk jau sāka mirdzēt. Vairāk viņus uzrunā šis neparastais. Paldies! Māra? Jā. Paldies tev par šo lekciju! Tad, kad mēs ar Oskaru veidojām šo webināru un domājām, kādam viņam ir jābūt, mums radās tā doma, ka ir jābūt tiem diviem lektoriem katrā webinārā. Un tādēļ arī ir tas nosaukums kopienu māksla, teorija un prakse. Un tad mūsu tas plāns bija tāds, ka pirmais lektors iedot to kaut kādu rāmi, tādu tā kā, pamatu, par ko ir stāsts konkrētajā dienā. Un tad tas otrs lektors patiesībā stāsta, kā to pamatu, patiesībā, ko tas pirmais lektors ir. Izstāstīs, kā viņi ir piepildīti ar praktiskām lietām, ar to domu, ka tā otrā lekcija varētu būt tāds, kā tāds know-hows varbūt tiem nākamajiem kopienu mākslas projektu veidotājiem. Un es teiktu, ka tavā lekcijā bija ārkārtīgi daudz visādas idejas, ko varētu darīt arī, kā varētu darīt. Kaut vai šis pēdējais fantastiskais video, kur Gundaga Evelone ar bērniem veido šos te skulptūras pieminekļus viņiem svarīgām vietām, vai arī stāsts par mediatoriem un darbu ar piemēram, ar šīta demences, nezinu, negribu teikt slimniekiem, cilvēkiem, kuriem ir demence. Jā, es teicu, ka te ir tāds tā kā plašs spektrs, ko vispār var darīt, kādas ir iespējas, un kāpēc tās kopienas ir ārkārtīgi dažādas, jo es domāju, ka arī tos mediātors, jo principā arī var teikt, ka jūs izveidojat veselu kopienu tā visu projektu ietvaros, un tad viņi vēl iet tālāk un skaidro mākslu apmeklētājiem izstāžu. Tā kā jā, tas, par ko es domāju, ir tas, ka jā, ka tevi jau šajās 40 minūtēs bija tik daudz visādu ideju, ko varētu darīt. Es saprotu, ka jums ir arī milzīga pieredze, nu jau izstrādāta, kas strādā, kas nestrādā katrā konkrētajā gadījumā. Un tad es domāju par to, jā, bet kur es varu uzzināt reāli to jūsu praksi? Kā jūs, vai jums ir kaut kāds plāns, varbūt jūs jau to aktīvi darat, kā jūs nododat tālāk šīs zināšanas? Jo man tāda sajūta, ka jums gadījuši tā kā tāda, jūs varētu taisīt tādu tā kā akadēmiju, jā, kaut kādas, nu tā kā lekciju ciklus, kā vispār strādāt. Vai jums ir kaut kas, nu jā, piedāvājums kaut kā, nu tiem, kas gribētu darīt līdzīgus projekts? Mums ir vakance. Jā. Šodien mākslas karjeras mesē, un tur mēs arī prezentējām, ka mums ir vakance. Ok, tad tas ir tā kā plānā, ja nākamais? Nu jā, īstenībā tas ir labākais veids, kā īstenībā, man liekas, sajust, kā mēs strādājam. Tiešām atvērtām rokām mēs esam gatavi uzņemt praktikantus. Arī šobrīd mums ir vairāk praktikanti no Eiropas, no Erasmus. Tā kā mums gandrīz katram projekta vadītājiem ir piestiprināts kāds, kas mācās un kāds, kas palīdz. Jo arī tas apjoms ir, nu viņš ir īstenībā netverami liels, jo mēs tomēr esam liela organizācija. Un tažreiz mums ir 5 izstādes gadā, un nu, uz viņām visām aiziet ļoti daudz enerģiju. Un galvenais arī ir tas, ka, piemēram, nu, ja tā pieejamība ir tas tavs, nu, piemēram, mēs esam uztvēruši tā kā pamatlietu, mēs taisam izstādes, bet tad tās izglītības programma, publiskā programma,
Nu, to tad mēs uztaisīsim, ja mums tur būs pietiekami vēl līdzekļi un tā, un tad pieejamība parasti vēl ir vēl trešajā kaut kādā tajā pēc svarīguma pakāpes, bet mēs tomēr cenšamies arī tagad nu, darīt tā, lai mums pietiek visām tām lietām enerģija, tāpēc mēs arī ļoti, ļoti novērtējam sadarbību, tātad pirmkārt sadarbību, kas ir mūsu palīgi praktikanti, tie paši mediātori, tas ir arī tāds paplašinājums, mūsu roku paplašinājums, kā mēs varam aizsniegt tos cilvēkus, kas nāk uz mūsu pasākumiem, un tāpat arī ir kaut kādi projekti, kas veidojas tādā NVO sadarbībā, tā kā es saku, piemēram, šis te demences projekts būtu daudz labāk, varbūt izskanējis, lai gan jau tā, manuprāt, viņš ļoti labi izskanēja Latvijā, un mēs arī tikām aicināti kā mākslas joms pārstāvi, bet kā vienīgie eksperti, kas par to var runāt kaut kādā vispār raidījumā par demenci, tad man likās kaut kas te nav kārtībā. un jā, ja mums atkal būtu tāda, piemēram, demences NVO, kā ir ļoti daudzās Eiropas valstīs, un šīs te Alzheimera biedrības, mēs daudz spēcīgāk varētu par to runāt, ja mēs, ja mums būtu tiešām tas NVO sektors atkal vēl tāds plašāks. Un katra reize, kad mēs sadarbojamies ar citām NVO, es to ļoti, ļoti novērtēju, jo tur tu jūti, nu, ka tie cilvēki arī, viņiem ir tas pats drives, es nezinu, kaut kāds pārstrādāties nedaudz. bet jā, un ka tu vari tad izdarīt efektīvāk tās lietas, īpaši tajā starp nozaru sadarbībā. Tā kā jā, es teiktu, ka ir jādraudzējis tieši arī tādā NVO jomā. Tāpat mums tas notika, tā pieejamība arī tāpēc notika, ka, piemēram, Lība Bērziņa, kas ir mūsu konsultants, vienmēr pieejamības jautājumos, viņai ir savs NVO. Un tagad mums ir konsultanti Ieva Rosne, kas atkal vairāk par garīgu raksturu traucējumiem ir arī mūsu Eiropas projektā kā ārējais konsultants, kas mūsu institūcijai palīdz vienkārši ieturēt šos virzienus un pie katra notikuma konsultē un saka, daram tā. Šeit mēs varētu darīt tā. Protams, izdaram paši, bet tu vismaz zini, kas tev ir jādara. Un tāpat, cik mēs esam mēģinājuši sarunāties ar kopienām, kas ir neredzīgo savienība vai tas pats apeirons, viņi ir ļoti atsaucīgi un katrs mūsu vienkārši izteiktā vēlmē, nu, piemēram, iekļaut cilvēkus ar redzes vai dzirdes traucējumiem un tam līdzīgi, mēs esam saskārušies ar milzīgu atsaucību un viņi paši mums ir pateikuši, kas viņiem ir vajadzīgs un mums īstenībā atliek tikai tad izpildīt to minimālo prasību, lai viņus sasniegtu. Nu, galvenais ir šī te komunikācija un komunikācija, es teiktu, pat notur mūs tur, kur mēs esam un tik ilgi, tā kā, jā, tā kā ar sarunāšanos un par sadraudzēšanos savstarpējo. Tas ir stāsts ļoti daudz. Super. Jā. Vai mums ir jautājumi? Facebookā nav jautājumi. Paldies, Māra. Jā. Paga, es aiziešu tev, lai dzird arī tie, kas ir... Klausās tieši saitē tā. Vai projekta nosaukums Mākslinieks ir klātesošs ir iedusmojies no Marinas Abramovičas? Nu, kur tad bez tā? Bet arī jā, arī noteikti, jā, protams, rakstot projektu, tas bija prātā, jā, tā ir tāda esence par to, ka mums jābūt arī vairāk klātesošiem, lai kaut kas rastos, jo, nu, tā kā arī Inga stāstīja, ka tajā steigā, kad tu esi tik ļoti sakoncentrējies uz aktivitātēm un rezultātiem, arī šobrīd mūsu mākslinieki ir šajās skolās un viņiem ir jāpabeidz tas nodarbību cikls, bet vienlaikus viņiem šajās nodarbībās jau ir jāsaprot, kas tad būs tas rezultāts. Un tad viņi ir tādi satraukti. Tā kā. No jā, es to jūtu arī ar mūsu projekta māksliniekiem. Tad ir tas satraukums, jā. Vai tas mērķis un mums viņš ir jāsasniedz noteiktā laikā. Jā. Bet, lai kā tas arī nebūtu, tas mirklis ir ļoti jānovērtē, kurā mēs esam tagad, kad mēs vēl strādājam ar skolēniem, un tas tā ir brīnišķīgi apusēji bagātinoša pieredze. Mhm. Jā. Super, paldies tev! Paldies! Un jā, nu tad es varu teikt, ka paldies
skatītājiem, klausītājiem. Paldies arī visiem dalībniekiem, lektoriem, kas piedalījās webinārā. Bet jāsaka, ka šī pēdējā lekcija patiesībā veido vēl tādu tiltu uz nākamajām aktivitātēm. Jo, kā es teicu, šis te webinārs ir daļa no mūsu lielāka projekta. Mums šobrīd 6 mākslinieki strādā ar 6 dažādām CS kopienām. Un tas rezultāts būs redzams izstādē tepat Rutskā jūnija beigās. Bet šiem te jautājumiem, ko jau mēs jau iezīmējām webinārā, un īpaši es teiktu, tā kā iecementējām šajā te webinārā, tad jautājumi par šo kritisko aspektu, arī par to, kā ir veidot kopienu mākslas projektus, kā iekļaut kopienu mākslas projektus šajos te projektu rakstīšanas ailītēs, kā ir piesaistīt finansējumu šeit Latvijā, tas būs jautājums vai jautājumi, par kuriem mēs runāsim, diskutēsim Saruna festivālā Lampa 9. jūnijā, piekdienā, 20. līdz 21.30, tā kā 8. vakarā līdz 9.30 uz CS skatuves. Un tad tā jau būs saruna, ne tikai vienkārši parunājot un viens otram piekrītot, ka jā, kopienu māksla ir forša un viņi ir jādara, bet tā būs saruna jau ar politikas veidotājiem, ar finansējumu piesaistītājiem un projektu veidotājiem, bet finansējumu piešķīrējiem, kur tad mēs tā kā sanāksim kopā un tad parunāsim, kā tad ir reāli veidot šos te projektus. Un principā, es teiktu, tas, ko mēs jau runājām Ringu starp lekcijām par to, ka Latvijā šie te kopienu projekti vēl ir jaunums, nu tad mēģinām veidot šo te sarunu, kas tad ir nepieciešams, lai veidot šos kopienu projektus, varbūt jau no paša sākuma jau tādās, tā kā varbūt iespējami labākajās sliedēs, un var sakot nekāp uz tiem gābakļiem, uz kuriem jau ir uzkāpuši citi. Super, paldies! Šis te viss webinārs un kopienmākas projekts noteikti tādēļ, ka mums ir lieliskais atbalsts finansiālais no Sabiedrības integrācijas fonda. Paldies, jā, manam kolēģim Oskaram, kurš arī te visu laiku ir aiz kadra. Lektoriem arī Aleksandram, kurš nodrošināja mums visu šo te tehnisko ietvaru. Tā kā jā, paldies, un tad tiekamies Lampā. 9. jūnijā un jūnija beigās jau izstādes atklāšanā. Paldies!